Kopš šī mēneša sākuma tarifi jeb valsts samaksa par laboratoriju manipulācijām samazināta kopumā 29 pozīcijās. Ir nelieli samazinājumi un tādi tarifi, kas samazināti pat par aptuveni trešdaļu. Piemēram, par holesterīna līmeņa noteikšanu asinīs valsts laboratorijā iepriekš maksāja 1,70 €, tagad 1,38 €. Tarifs pilnas asins ainas noteikšanai samazināts par nepilnu 1 €. Viena no vadošajām laboratorijām Latvijā centrālā laboratorija izplatījusi paziņojumu, ka citēju valsts rīcības dēļ tā ceļ pakalpojumu cenas, citāta beigas. Tas nozīmē, ka dārgāki pakalpojumi kļūst cilvēkiem, kas maksā paši, vai viņu vietās maksās apdrošināšanas polises. Tas būs ļoti jūtams un tas tiešām būs ievērojams līdzmaksājuma pacientu pieaugums pie tā jau esošās situācijas. Piemēram, ja viņš tagad maksāja 2 €. Tad, ja viņš tiem tagad prasīs noņemšanu, viņš maksāja 2,95, tad tagad būs 4,85. Atteikt nevienam pacientam, kas atnācis un gaida rindā, arī nevarot. Arī, ja beigusies valsts kvota, jo nosūtījumu uz analīzēm izsniedzis ārsts. Jā, ir riski, kad mēs varētu samazināt savu pakalpojumu klāstu, varētu pāriet tikai uz rentablām analīzēm, jo liela daļa analīžu arī nav rentablas. Tajā skaitā mēs arī nodrošinām tādu sociālā funkciju, kā pakalpojumu pieejamību vietās, kur tas ir pilnīgi nerentablu. Bet kādi ir viedokļi citām lielākajām laboratorijām? Celt cenas varētu arī MFD laboratorijā. Mēs būsim diezgan solidāri ar mūsējiem jomas pārstāvjiem, jā, un šīs te cenas noteikti tiks celtas. Ir jārēķinās ar to, ka šie te līdzmaksājumi, pacientu līdzmaksājumi, viņi noteikti pieaugs. Un tas diapazons viņš varētu būt diezgan dažāds. Pagaidām ar šādu lēmumu vēl nesteigsies Gulbja laboratorijā. Pārmaiņas procesus nepadarot vieglākus, bet vispirms jāpastrādā pēc jaunās samaksas un tad redzēšot. Mēs gājām uz šīm te tikšanās reizēm, kad mūs aicināja. Mēs savus argumentus teicām un tas rezultāts ir tāds, kāds ir. Kāpēc lemts finansējumu samazināt? Nacionālajā veselības dienestā skaidro, ka iepazīstoties ar to, kā laboratorijas tērē valsts piešķirto naudu, esot secināts, ka atsevišķiem laboratoriskajiem izmeklējumiem maksas pakalpojumu cenrāžos laboratorijas bija noteikušas pat zemākas cenas nekā valsts samaksā ar tarifiem, un esot pieļaujams, ka valsts pārmaksātu. Minētās izmaiņas ir pamatotas, jo tās ir saistītas ar efektīvu valsts budžeta līdzekļu izlietojumu, laboratoriju maksas pakalpojumu cenrāžos, atsevišķām manipulācijām, tātad norādītā cena ir zemāka nekā tarifs, kuru valsts maksā par šādu izmeklējumu veikšanu par valsts budžeta līdzekļiem. Kopā samazinot tarifus, valsts novirzītais finansējums laboratorijām samazināsies par 5 miljoniem € gadā. Pērn laboratorijas no valsts saņēmušas vairāk nekā 60 miljonus € gadā. Dita Onstrate, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.